Re, viss ēters ir te! Saim šodien pulcēsies uz sēdi virkni dažādi jautājumi. Tā skaitā darba kārtībā ir ielikts arī šīs te likuma izmaiņas, kas nepieciešams, lai izveidotu jaunu klimatu un enerģētikas ministriju un arī jaunu amatu ministra Biedra Posteni. Bet vairāk par aktualitātēm Jēkabielā mūsu kolēģiem Madara Līcīte. Sazināmies. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, par jūsu pieminēto jautājumu par jaunas ministrijas veidošanu un ministru biedru amatu izveidošanu šodien lems Saima, lai arī šis nedēļas sākumā šo jautājumu noraidīja Saimas juridiskā komisija, un šis noraidījums tika pieteikts arī Zaļo un Zemnieku savienības atbalstu, un Saimas pievienojas frakcijas vadītājs Viktors Valainis. Labrīt. Sakiet, vai jums ir zināms šis juridiskais risinājums, ja jau reiz komisija ir noraidījusi ne tikai pašu likumprojektu, bet arī tā virzība izskatīšanai Saimā? Viņš tomēr šodien tiks skatīts, kāds varētu būt šis ceļš? Es domāju, šobrīd jaunveidojamās koalīcijas deputāti izmanto Saimas dotās iespējas kārtības rulī, kas paredz to, ka, ja iesniedzēji vēlās, viņi var prasīt Saimas balsojumu pēc izskatīšanas. Bet Zaļo Zemnieku savienības ieskatā šeit izmantojot šādus te instrumentus, tiek pārkāpts labas pārvaldības princips, kas mums ir noteikts Satversmē. Mēs esam vērtējuši šo situācijas tālāku attīstību un redzam to, kad mēs neliekam lielas cerības uz valsts prezidentu. Mums iepriekšējā pieredze rāda, ka viņš vienmēr ir izsludinājis šādas diskutabls jautājumus, vai tas ir bijis pa partiju finansēšanu vai citi jautājumi. Tādēļ šobrīd mēs visticamāk nevērsīsimies pie valsts prezidenta aicināt viņu neizsludināt šo likumu, jo visticamāk Saim šodien viņu pieņems. Tas nozīmē, ka nekādus juridiskos šķēršļus neliksiet? Tas nozīmē to, ka mēs izmantosim tās tiesības, kas mums ir, un mēs ar ļoti augstu iespējamību vērsīsimies Satversmes tiesā. Un Satversmes tiesā lūksim šos abus divus likumus atcelt, jo viņi ir klāji pārkāpuši labas pārvaldības principus. Un jau pašos pamatos ziņotāji, kas virzīja jaunā vienotība un apvienotais saraks, līdz galam nespēja argumentēt, kāpēc ir nepieciešama šādas ministrijas. Tikai divi piemēri. Pirmkārtām klimata ministrija, jaunā ministrija, viņa tiek izveidota, bet es teikšu tā, 80% no šiem klimata jautājumiem paliek zemkopības un satiksmes ministrijā. Tātad šī ministrija viņa it kā tiek veidota, lai risinātu klimata jautājumus. Bet pēc būtības tos jautājumus risinās citas ministrijas, līdz ar to tas neiztur kritiku. Otrs jautājums par šiem biedriem, kuri ir ar mērķi tā kā pārasoriski būt, bet mēs redzam to, ka likumā šie biedri viņi ir un paliek vienas ministrijas ietvaros. Līdz ar to mēs secinām to, ka tas ir tikai, lai risinātu gan vienai, gan otrai partijai iekšējās politiskās problēmas. Tiek meklēti jauni amati saviem biedriem, un kas visticamāk arī tuvākajā laikā apstiprināsies. Mūsu ieskatāšā pieeja atbalstām. Tas nozīmē, ka jūs neliksiet nekādus šešus, lai stātos šīs likuma izmaiņas spēkā, bet paralēli tam virzīsieties Satversmes tiesā. Protams, jā, mēs jau šobrīd esam redzam vairākus labas likumdošanas principu pārkāpumus, kas ir šobrīd izdarīti. Tātad vairāk kārtē juridiskās komisijas, atbildīgās komisijas atzinums nav vērts ņemts vērā. Tāpat atsevišķās vietās būtiski juridiskā biroja iebildumi nav ņemta vērā, un tas liecina par to, ka šie virzītāji ir citu motīvu vadīt, nevis lai tiešām kaut ko sasniegtu tos mērķus, ko viņi deklarējuši, bet gluži vienkārši pēc iespējas ātrāk dabūt šos jaunos amatus, lai tajos varētu virzīt savus cilvēkus. Atgādināšu, tie ir 2 miljoni eiro, ko izmaksās šīs te jaunās institūcijas. Jā, vēl kāds cits jautājums arī šodien varētu būt Saimas deputātu redzeslokā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ir vērsies Saimā lūdzis no amata atbrīvots Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu. Vairāk deputāti, kas ir lasījuši soles ieraušotas pieejamības vēstuli, atzīst, ka nesaskat īsti, ka Kristīna Bērziņa būtu pastrādājis kādu noziegumu, un tad varbūt šodien arī ir sastāvot frakcija padomes sēde. Kā jums šķiet, vai vajadzētu vēl kādu plašāku informāciju lūgt? Un vai būtu jāuzņemas atbildība Bērziņai vienai vai arī visam vēlēšanu komisijas sastāvam? Redzot to, kāds bija šis vadīšanas stils, viņš ir bijis ļoti vadību visu ņēmus savās rokās. Virkni jautājumu, tā skaitā, es domāju, arī šie jautājumi mums pāriem padomes locekļiem nav bijusi tāda iespēja iepazīties ar tiem un būt klāt tādā pilnvērtīgā lēmuma pieņemšanas procesā. Bet Zaļo Zemnieku savienība jau sākotnēji Bērziņas kundzi neatbalsta, jo mēs uzskatījām, ka viņi nav gatavi šim amatam, un šobrīd tas tikai ir apliecinājis. To ir bijis vairākas vēlēšanas, kas pēc kārtas, kas nav bijušas sekmīgi novadītas tīri no organizatoriskā viedokļa. Un šobrīd šī atbildība būtu jāuzņemās ne tik tikai pašai Bērziņai, bet arī tiem cilvēkiem, kas virzīja viņu vispār šajā amatā, liekot amatā personu, kas tam pēc būtības nav gatava. Manā ieskatā, ja ir šāda aizdomība,
mēna pār tik nozīmīgu valstī institūciju, vai nu Bērziņas kundzei pašai būtu jāatkāpjas vai Saeimē jāpieņem lēmums, tad nedrīkst būt šaubu ēna par šādu te tik augstu līmeņu nozīmīgu amatpersonu kā Bērziņas kundze. Balsosiet par Saeimas opozīciju arī rosina vairākus cits jautājums izstīt šodien. Viens no tiem ir paredz vērtēt kļūdas, kādas ir pieļautas COVID-19 laikā. Jūsu frakcijas deputāti gan nav šo parakstītāju vidū, lai arī jūs pirms tam kritizējāt. Protams, mēs kritizējām, mēs šodien klausīsimies vēl debats par šo jautājumu un visticamāk no debatēm arī izdarīsim savu viedokli. Protams, ir virkna lieta, kas ir pieļautas šīs tā kļūdas un šī deklarācija konceptāli viņa pareiz solis no mūsu kolēģa puses. Jūs vēlētu kādu izmeklēšanas komisiju? Laiks rādīs, bet es vairāk pievērstu uzmanību jautājumam par papildus atbalstu sniegšanu, ko mēs Zaļo zemnieku savienību esam iesnieguši, jo mūsu ieskatā šobrīd energo krīzes apstākļos valdības pieņemtais atbalsts ir vairāk kārtīgi par mazu, lai sniegt iedzīvotājiem pilnvērtīgu atbalstu, lai varētu nomaksāt jau šobrīd esošos oktobra, nu jau nākošos novembra rēķinus. Mūsuprāt, nu tie ir daudz svarīgāki jautājumi, ko šobrīd būtu jānodarbojas vēl vecajai valdībai, nemaz negaidot jauno valdību. Šobrīd es jums teikšu lielu paldies par sarunu, kolēģi.